Es tur arī būšu. Un vispār es te sēžot un klausoties, ik pa laikam domāju, kā es vispār gribētu tur braukt, nevis kā pasniedzējs, bet kā dalībnieks, jo tur būs ko ņemt un saņemt un baudīt un uzkrāt un mainīties un vienkārši tiešām peldēties mīlestībā, atbalstā, iespaidos. Kāpēc es aicinātu uz nometni? Man vairs nav ko piebilst pie visiem tiem, kas jau izstāstīja, kas tur būs. Un tā varbūt tehniski es piemetināšu tikai to, ka es uz nometni braukšu ne tikai ar savām nodarbībām par Cimaronu, jā, varbūt pat zebras tērpām, un ar nodarbību par to, kā spoguļojoties cilvēkā, kurš tev stāv pretī, tu vari daudz ko saprast par sevi, daudz pieņemt spēcīgus lēmumus par savu esību, to, ko tu gribi uz priekšu, kā tu izpaudies, kā tevi uztver. Un tiešām pastrādāt ļoti spēcīgi, jo es nelasīšu lekciju vai nestāstīšu, kā pareizi kaut kas vai vēl kaut kas vispār. Es būšu tikai danču vadītājs un visu darbu jūs padarīsiet pašus. Vienkārši radīšu apstākļus, kuros jūs varēsiet un paņemt tik daudz, cik paši jūs gribēsiet par sevi, par savām attiecībām ar sev tuviem cilvēkiem, tālākiem cilvēkiem. Cimarons tur es varētu tagad ilgi stāstīt, es varētu aizņemt visu vakaru līdz pusnaktī jums par Cimaronu stāstot, ko mēs varētu iesākt ar šo te visu. Jā, vēl viens veids, kā kļūt par burviem, vēl viens veids, kā kļūt par maģiskām personām, vienkārši ar humoru, nepiespiesti, būtiski sekundžu laikā. Tātad mēs arī pasimronēsim. Un man līdzi būs citāts plānotājs. Visi tie, kuriem vēl nav, vai kuriem jau gribās nākošo sev vēl kādam draugam paziņam, būs speciālā nometnes cena, būs man līdzi arī plānotāji. Vēl es droši vien paņemšu savas rotas līdzi vasarīgākiem piedzīvojumiem, vienkārši tādai sievišķīgai pačamdīšanai un piemērīšanai un, protams, arī iedalīšanai pašiem sev, ja kādam gribēsies. Man liekas, ka es esmu vinētājs izsludināju, par nometni parunāju, par plānotāju pieminēju. Kravāšu čemodāns, pavisam drīz braukšu uz Latviju. Ļoti gaidu to brīdi, kad varēšu satikt, apskaut, sasmaidīties ar pasniedzējiem, ar šo fantastisko spēku, kuru var just, 4000 aptālumā caur datoru vienkārši spraucamies, spiežamies, eksplodējam ārā. Ļoti priecāšos satikt gan jau redzētos, kādreiz satiktos citās nometnēs, gan no jaunus cilvēkus. Jo droši vien, ka nebūs tagad sen man nebūs bijusi iespēja vienlaicīgi latviski ar tik daudz cilvēkiem parunāt, izņemot webinārus. Paldies, Eva, par šādu te iespēju visiem mums. Paldies par fantastisko šo te darbu gatavojot to visu, par iespēju saņemt brīnumus, piedzīvot viņus un mācīt citiem. Mācīt citiem arī radīt brīnumus savā dzīvē. Paldies! Tā līdz nometnei! Thank you.